Teju 20 gadus Rimi Olimpiskais sporta centrs ikdienu uzņem vairākus tūkstošus sporta entuziastu, taču septembra beigās saņemtā Rīgas domas vēstule par zemes nomas maksas palielināšanu no oktobra, kas ir no šodienas, norāda bažas. Ja līdz šim centrs maksāja gandrīz 28 tūkstošus eiro bez PVN, tad jau no šodienas noma ir vairāk par 338 tūkstošiem eiro gadā. Rīgas Olimpiskais centrs nesaņem ne pašvaldības, ne valsts dotāciju, kā rezultātā mūsu finanšu pratība ir tāda, ka mums ir gadu garumā, respektīvi 4, 8 gadu garumā jārēķina savu ieguldījumu, lai pakalpojumu cena būtu adekvāta un cilvēks spētu to samaksāt, arī klubi un tā tālāk. Nomas maksa kāpusi, jo aprīlī pieņemti ministru kabineta noteikumi, kas paredz zemes nomas maksu nosaka pēc neatkarīgā vērtētāja vērtējuma. Tirgus vērtība ir ļoti liela, 10 miljoni eiro šis te zemes gabals. Protams, ka rēķinot pēc šiem te jaunajiem noteikumiem, līdz ar to arī sanāk tieši šāds te skaitlis. Tas, manuprāt, ir nepieņemami. Ko tālāk? Doma šodien tikusies ar Olimpisko komiteju, lai mēģinātu vērst situāciju par labu. Un lēmts, ka abi kopā vērsīsies Finanšu ministrijā un lūks saglabāt esošo nomas maksu. Finanšu ministrija Latvijas televīzijai gan saka, mazāku nomas maksu var noteikt, ja īpašumam ir publiska funkcija. Ja tādas nav, tad ir atbalsts komercdarbībai, kas nav ļauts. Ministrijas ieteikums ir izvērtēt gadījumu un iznomāšanas mērķi. Savukārt, ja domai vai Olimpiskajai komitejai ir bažas par noteiktās nomas maksas atbilstību tirgumu, var vērsties Latvijas īpašumu vērtētāju asociācijā un lūgt to izvērtēt. Aleksandrs Straumi Vožepickis, Latvijas televīzija.